Žēlstība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no Kunga Jēzus Kristus. Šajā ziņā ceturtdienas vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām Jāņa evaņģēlijā 13. Nodaļā no 1. Līdz 5. Pantam. Bija laiks pirms Paskas svētkiem. Jēzus zināja, ka ir pienākus viņu stunda, pāriet no šīs pasaules pie Tēva, un savējos, kurus viņš šajā pasaulē bija iemīlējis, viņš mīlēja līdz galam. Mielasta laikā, kad vēlns Jūdam Sīmeņa dēlam Iskariotam jau bija ielicis sirdī nodomu viņu nodot, Jēzus, zināms, ka Tēvs viņa rokās bija nodevis visu, un ka viņš no Dieva ir izgājis un pie Dieva aiziet, iecēlās no mielas, novilka virsdrēks un paņēmis linu grāmatu, ko sev apsēja. Pēc tam viņš ielēja ūdeni mazgājumā kraukā un sāka mazgāt mācekļiem kājas un slaucīja tās linu grāmatā, ko viņš bija apsējis. Debes Tēvs, mēs pateicamies Tev par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atveri mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratiem Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Aizvadītajās dienās, pirmdien, otrdien, trešdien, mēs esam domājuši, runājuši par to, kā padarīt mīlestību redzamu. Kas ir tās pieredzes, tās komponentes, kādas ir nepieciešamas, lai mēs patiešām sacītu, ka esam pieredzējuši mīlestību. Un tā patiešām ir, ka, lai cik mēs runātu, lasītu vai klausītu, par mīlestību. Tā tomēr ir personīga un emocionāla, eksistenciāla pieredze. Nu, lai akcentētu šādas eksistenciālas pieredzes nozīmi, mīlestību varētu salīdzināt, piemēram, ar gravitāciju. Iedomāsimies kādus astronautus, kuri ļoti ilgu laiku ir pavadījuši kosmosa kuģī, nu, piemēram, ceļojumā uz Marsu vai kaut kur pat vēl tālāk. Un kādu dienu savā kosmosa kuģī ir nolēmuši noturēt semināru par gravitāciju. Nu, lai neaizmirstas, kas ir gravitācija, kāda ir tās izšķirošā nozīme, niedarbība uz cilvēku ķermeni. Skaidrs, ka, lai cik interesantas būtu lekcijas un diskusijas, astronautiem joprojām atrodoties bezsvara stāvoklī un bezsvara apstākļos, šādas sarunas neatstās nekādu iespaidu uz viņu organizmu. Sarunas par tēmu nav vēl pati eksistenciālā pieredze. Un tikai tad, kad viņi beidzot nolaidīsies uz Zemes vai kādas citas planētas, viņi atkal varēs izjust gravitācijas iedarbību. Līdzīgi ir ar mīlestību. Psihoterapeits un garīgais skolotājs Deivids Ričo ir pārliecināts, ka emocionāla un vēseliska izveseļošanās ir iekšēja līdzsvara atjaunošana. Un viņš saka, to nevar panākt ar gribas spēku vai rūpīgu notikušā analīzi. To var panākt ar atvēršanos, kas ir jebkuras garības pieredzes norma. Tātad īstas pozitīvas pārmaiņas mūsu dzīvē var notikt tikai caur personīgu emocionālu atvēršanos un piesaistīšanos, jeb pieķeršanos kādam reālam mīlošam cilvēkam. Dažkārt savukārt ir vērts emocionāli un atvērties un pieķerties
nevis lai tikai saņemtu mīlestību, bet arī sniegtu mīlestību konkrētam cilvēkam. Jā, nereti varbūt tādējādi riskējot būt nesaprastam, varbūt pat nepieņemtam un apmainītam. Taču tajā pašā laikā, ja mēs būsim otru cilvēku pamanījuši, ja mēs būsim akceptējuši viņu klātbūtni, ja mēs būsim atklājuši viņā kaut ko vērtīgu un nozīmīgu, tad šis risks atvērties, pieķerties, lai apliecinātu savu mīlestību, visticamāk šis risks ir attaisnojams. Tieši šādu attiecību dinamiku mēs varam vērot arī svētajos rakstos. Cilvēka un Dieva savstarpējās attiecības. Proti, lai labas pārmaiņas notiktu cilvēku dzīvē, mums ir jāatveras. Mums ir jāatveras Dieva mīlošajai klātbūtnei. Turklāt jaunās derības vēsts mēģina mūs iedrošināt, ka šādā gadījumā riska nav. Jo Dievs savu tuvumu un mīlestību cilvēkam nekad nav lietas. Daudz biežāk ir otrā, kā to mēs Bībeles lapusēs arī varam redzēt. Proti Dievs savā labvēlībā ir bijis cilvēkam atvērts, taču ir piedzīvojis noraidību no cilvēka puses daudzos un dažādos veidos un izpausmēs. Mēs zinām, cilvēki mēdz izturēties tā, it kā Dievam nemaz nebūtu. Viņu ignorējot, atsakoties viņu klātbūtni vispār pamanīt savā dzīvē. Varbūt no vienas puses ir kā apliecinot, ka kaut kas augstāk šajā pasaulē varētu būt, un vienlaikus tomēr līdz galam nepieņemot, neakceptējot viņu klātbūtni un darbošanos. Vēl vairāk, dažkārt pat deklarējot, ka jau kāda veida runas un vai domas par Dievu patiesībā ir mazsvarīgas un nebūtiskas, vai pat kaitīgas. Un tomēr Dieva pacietība un neatlaidība savas mīlestības apliecināšanā cilvēkam ir pārsteidzoši liela. Un īpaši skaidri, kas atklājas lūk Jēzus dzīves pēdējo dienu notikumus. Nu, piemēram, šīs vakars Jēzus dzīve. Kādēļ viņš pirms savas nāves vēlējās vēl pēdējo reizi pabūt kopā ar saviem mācekļiem un paēst ar viņiem paskā svētku vakaros? Jēzum tā nebija tikai tāda formāla reliģiska ceremonija. Viņš gribēja būt kopā ar saviem draugiem. Par viņiem rūpējoties un viņiem kalpojot, viņš tādējādi apliecināja savu mīlestību līdz galam, kā to uzsver arī jāņemamies. Un tā patiešām arī ir. Ne tikai Bībeles lapusēs, tā patiešām ir arī mūsu reālajā dzīvē. Vērtīguma izjūta mūsos sasniedz savu kulmināciju, apzinoties, ka otrs cilvēks mums ir emocionāli pieķēries, ka viņš ir vērsts uz mums, ka viņš vēlas būt kopā ar mums, lai to tas viņam varbūt arī maksā. Tad mēs patiešām sajūtamies vērtību. Jēzum, kā mēs zinām, tas maksāja dzīvību, ne vairāk ne mazāk. Un viņš to ļoti labi apzinājies. Mēs lasām, Jēzus zināja, ka ir pienākusi viņa stunda pāriet no šīs pasaules pie Tēva. Un savējos, kurus viņš šajā pasaulē bija iemīlējis, viņš mīlēja līdz galam. Viņš zināja, ka viņš no Dieva ir izgājis un pie Dieva arī aizgājis. Šo Jāņa nelielo piebildi mēs gan esam pieraduši lasīt un saprast Kristus dievišķās dabas kontekstā. Nu tā ir kā Jēzus tajā brīdī vēl pavisam neilgi pirms savas nāves skaidri apzinājās, ka viņš taču ir Dieva dēls.
ka viņš taču ir trīsvienīgā Dieva otrā persona, jeb kā sacīts Nikais ticības apliecībā, Dievs no Dieva, gaisma no gaismas, paties Dievs no paties Dieva, dzīves neradīts ar Tēvu vienāds būtībā, caur ko viss ir radīts. Tā mēs to dzirdam. Un ka tieši šī iemesla dēļ viņš kā vasām piecēlās un mielas novilku virs drēbes un paņēma slimu grāmu, to sev apsēdus, tad viņš ielēja ūdeni mazgājumā traukā un sāka mazgāt mācekļiem kājas un slaucīja tā slimu grānā, ko viņš bija apsēdus. Man liekas, ka situācija tur pie vakariem galva ir daudz, daudz vienkāršāka. Jēzus patiešām zina, ka ir pienākusi viņa stunda. Visas pazīmes rāda, ka viņš ir nodots, ka to visticamāk ir paveicis Jūda Iskariots, un ka nav vairs ilgi jāgaida, kad viņam atnāca pakaļ. Viņa rīcībā ir vēl tikai dažas stundas, varbūt pat vēl maz. Atlicis tiešām ir pavisam maz. Un te nu viņš ir. Savas dzīves pēdējos mierīgajos mirkļos kopā ar cilvēkiem, kurus bija paspējis iemīlēt, un kuriem lielākai daļai nav nejausmas par to, kas pēc brīža notiks. Un pat arī Jūda Iskariots, kurš mirkli vēlāk dosies darīt to, ko jau bija izlēmis, arī līdz galam neatcerās, ko ir uzsācis un ar ko tas viss beigsies. Tik ļoti neapzinās, ka beigās, kā mēs zinām, būs tik satriekts un apjūts, ka nespējas nemaz sadzīvot ar savas rīcības sekām. Šeit Jāņa evaņģēlijā mēs lasām, ka Jēzus tajās atlikušajās stundās, tā var noprast no evaņģēlija notikuma secības, ka Jēzus diezgan daudz viņiem vēl paspēs pateikt un izstāstīt, tajā skaitā arī par mīlestību. Mīliet cits citu, viņš sacīs. Kā es esmu mīlējis jūs, tā arī jūs mīliet cits citu. Ja jums būs mīlestība savā starpā, visi zinās, ka jūs esat mani mācekļi. Kā Tēvs man ir mīlējis, arī es jūs esmu mīlējis. Palieciet manā mīlestībā. Nevienam nav lielākas mīlestības par to, ja kāds savu dzīvību atdod par saviem draugiem. Taču mēs zinām, ka runāt par mīlestību un piedzīvot mīlestību nebūtu nav viens un tas pats. Tādēļ vēl pirms viņiem visu šo teikt, Jēzus vēlējās savu attieksmi, savu pieķeršanos izpaust praktiskā veidā, izdarot darbiņu, ko citkārt, ja tā būtu liela saime un liels nams, būtu uzdots paveikt kādam kalpam, kādam darbam, proti nomazgāt cieviņiem kājas. Redziet, mīlestību baudīja parasti atlaižoties tā pusguļus uz vienu sānu, viens otram līdzās, un būtu liela necieņa otram, tā sakot, pie sejas, novietot putekļos un ceļa netīrumos saprastas kājas. Jēzus tas vienkārši nomazgā. Vai jūs saprotat, ko es jums esmu darījis? Jūs mani saucat skolotājs, kungs. Pareizi sakāt, jo es tas esmu. Ja nu es, kungs un skolotājs, esmu jums mazgājis kājas, tad pienāks, ka arī jūs cits citam kājas mazgā. Jo es jums esmu devis priekšzīmi, lai jūs darāt, kā es esmu darījis. Priekšzīmi kam? Kāju mazgāšanai. Lai arī, protams, joprojām dažādās tradīcijās šāda simboliska kāja mazgāšana viens otram tiek praktizēta. Es domāju, Jēzus ar šo konkrēto rīcību vēlējās norādīt uz kādu dziļāku principu.
kuram savstarpējās attiecībās būtu jāizpaužas visdažādākajos veidos, visdažādākajās situācijās. Proti, mīlestības praktisku apliecināšanu. Ne tikai runāšanu par to. Citiem vārdiem, ja mēs esam otru cilvēku pamanījuši savā dzīvē, ja mēs esam otru cilvēku pieņēmuši savā dzīvē, saskatījuši viņā ko patiesu vērtību, un ja mēs vēlētos šim cilvēkam paust savu labvēlību un tā, ka viņš izjūt to, ka viņš to piedzīvo, tad tas, kas mums būtu jāizdara, mums būtu jāpajautā pašiem sev, ko praktiski man vajadzētu izdarīt, lai palīdzētu šim cilvēkam pārliecināties par manu pieķeršanos viņam. Kā praktiski es varu viņam šo izjūtu dāvāt? Mīlestības attiecībās nav būtiska hierarhija, subordinācija, autoritāte un vārda. Mīlestības attiecībās svarīgi ir uzmanība, akceptēšana, vērtību apliecināšanu, pieķeršanos. Ja, piemēram, vecākam bērnam vai dažkārt laulātie savā starpā sāk komunicēt viens ar otru, atgādinot par hierarhijām, pastāvot uz savu autoritāti, viens no otru pieprasot subordināciju, nu, tad ir skaidrs, ka šajās attiecībās jau sen kaut kas vairs nav kārtībā. Tāpēc Jēzus saka mācekļiem, raugieties uz mani, dariet, kā es esmu darījis. Vēlāk dzīvē atcerieties mūsu attiecības, kādas tās bija. Es neesmu jums licis sevi saukt nec par skolotāju, nec par kumu. Es esmu bijis jums līdzās vienkārši kā draugs. Esmu jūs iedrošinājis, uzmundrinājis, apliecinājis jums jūsu dievvērtību. Jā, dažkārt arī brīdinājis, varbūt pat norājis, taču nekad neesmu centies sevi paaugstināt. Un ja jūsu attieksmi pret līdzcilvēkiem būtu šādi, nepārprotami tas daudz vairāk izteiks par Dievu tuvumu šajā pasaulē, nekā gudras runāšanas, dievkalpošanas un upurēšanas. Un ne tikai Jēzus dzīves gaidā, protams, tur ļoti uzskatām un izteikti. Taču arī patiesībā viss savu Bībelē. Mēs varam redzēt šādu Dievu pieķeršanos cilvēku. Un tāpēc nebūsim pārsteigti par cilvēku un Dieva attiecību izteikšanu ļoti intīmu un dažkārt pat seksuālu tēlu veidā. Atliek palasīt pauzēs grāmatu. Īpaši jaunajā tūkurē. Atliek palasīt Salamona augsto dziesmu. Kaut ko līdzīgu var novērot arī mistiķu pieredzi sakristos. Jā, arī garīgā pieredze var būt spēcīga, emocionāla, intīma. Tādēļ cilvēks atstās savu tēvu un māti un pieķersies savai sievai, un tie būs viena miesa. Šis noslēpums ir liels. Te es runāju par Kristu un draugu. Tā apostols Pāvils skaidro Efeziešiem. Tā pieķeršanās, tā vienotība starp cilvēku un Dievu. Attiecību konsultantam Geriem Čepmenam, kurš sarakstījis slavenu grāmatu piecā mīlestības valodā, visticamāk ir taisnība, ka mīlestību var izteikt dažādās valodās. Ar vārdiem, ar kopā pavadīto laiku, ar dāvanām, ar darbiem, ar pieskārieniem. Un to mēs redzam arī Bībelē. Arī Dieva pieķeršanās, Dieva mīlestību pret cilvēku, tiek apliecināti dažādās valodās, gan verbāli, gan fiziski.
tie ir svētības un auglības apsolījumi, kurus Dievs izsaka cilvēkam. Tā ir zemes ielantošana, ko cilvēks drīkst piedzīvot. Tā ir ražas novākšana, tā ir dienišķās maizes baudīšana, tā ir bērnu un mazbērnu piedzīvošana. Beigās katrā dievkalpojumā Dieva mīlestība arī maizē un vīnā, svētā vakarē Dieva sakramentā. Piedzīvojam ļoti fiziskā un taustāmā veidā. Citiem vārdiem Dieva mīlestība nav teorētiska. Mēs ir dienas ļoti dažādos veidos, ko varam baudīt un piedzīvot ļoti konkrētā, ļoti personīgā veidā. Un tikpat konkrēti un personīgi esam aicināti to dāvāt arī viens otram.